Kā ir sekot tās emocijas tev kāp kā hokejistam profesionālam? Man liekas, pat tagad es cenšos vairāk. Tad, kad skatītās, tev liekas, wo, bet tad, kad tu spēlē, tad nu, jāmāk katrs tas balans ir tā, kā tās emocijas, kurā brīdī savaldīt, kad nē. Jo, nu, teiksim tā, ja tu kaut kādā brīdī nesavaldi emocijas, tu vari nopelnīt nu, raidījumu, un tas var ļoti slikti atspoguļoties uz to komandas spēli. Un tādā ziņā, tad, kad tu esi skatītājs, tad tu esi varbūt emocionālāks, stīpši, ka tu vēl esi vēl jaunāks, tad tev liekas, oh, jā, Latvijas izlase, jā, forši, wow, tur spēli pret Kanādu, pagājuši gads arī skatījos, mēs tur, man liekas, pa māju aurojām, tur mums, mēs kopmīnē dzīvojam, tu mums tur aizrādīt, tā, nu, sieviete, kas mums pieskata, bet tādā ziņā, man liekas, ka tu spēlē, tad tu esi, tev jābūt bišķi piezemētākam, tad tu esi nevar. Kāds tu esi laukumā? Es esmu vairāk, man liekas, tāds enerģists. Es esmu, es jūtos tā kā esmu savā komfortā un jūtos ērti komandā. Es esmu vairāk tāds enerģiskāks cilvēks uz ledus laukumā ģērtuvē. Man patīk tās emocijas un būt uzkurinātam.